Re, viss ēters ir te! Strauji aug sūdzību skaits veselības inspekcijā par darbiniekiem iespējams nepamatot izsniegtām slimības lapām. To daudzums ievērojami palielinājies līdz ar prasību vakcinēties, lai varētu strādāt. Piemēram, aslimības lapas apmaksā darba devējs, un to skaits novembra divās nedēļās bijis gandrīz 8 reizes lielāks nekā oktobrī. Un gandrīz dubultojies arī B lapu skaits. Veselības inspekcijai simtiem sūdzību izskatīšanai trūkst jaudas, līdz ar to sūdzību izskatīšanu gaidām gausu un plašāk Vitāna Strate. Veselības inspekcija katru dienu saņem kādu jaunu iesniegumu, kurā lūgts izvērtēt, vai darbinieka atrašanās uz slimības lapas ir pamatota. Iepriekš veselības inspekcijas solīja, ka viena iesnieguma izskatīšana var aizņemt aptuveni mēnesi, bet tā kā darbu apjoms ir nesamērīgi pieaudzis, tad iesnieguma izskatīšanas termiņš arī krietni pagarinās. No, ja šie tempi tiek aug, tā kā tas ir līdz šim, ja mēs gada laikā 2000. Gadā izskatījām gadā par darba nespējas lapām 360 gadījumus, 19. Gadā 349, jā, tad tagad jau mums ir pārpa 700 nepilnu mēnešu laikā. Līdz ar to mēs plānojam nu, maksimums līdz 4 mēnešiem to izskatīt. 4 mēnešu laikā, jo mums nāk arī vēl citi iesniegumi. Šogad rekordists ir kāds darba devējs, kas lūdzis pārbaudīt 181 prombūtnē esoša darbinieka slimības lapas. Latvijas darba devēja konfederācija atzīst, ka bieži pārsūdz to darbinieku slimības lapas, par kuru pamatotība ir šaubas. It īpaši, ja saslimušais darbinieks nav vakcinējies pret Covidu un tādējādi pašlaik nav nec atstādināms, nec atlaižams. Vai 4 mēneši ir samērīgs laiks? Jā un nē. Veselības inspekcijā Latvijas televīzijai stāsta, ka katru slimības lapu vērtē ārsti eksperti un ārsti inspektori, kam ir jāpārzina vajadzīgie likumi, tādu speciālistu trūkstot. Pēdējā laikā mēs saskaramies ar tādiem ierakstiem ambulatorijās kartēs, nu, kad ir mobings bijis darbā, kad ir izdegšana, pastāvīgs stress. Veselības ministrija lūdz darba devējus apsvērt, vai tiešām vērsties ar iesniegumu par katru darbinieku vai tikai kādos konkrētos gadījumos. Katra lapa ir jāvērtē un tas prasa ļoti lielu darbu. Īstermiņā veselības inspekcijas kapacitāte kaut kā būtiski palielināta ir te un neiespējama manā skatījumā, jo visas veselības ministrijas sistēmas strādā uz spēku robežas. Problēma ir zināma, mēs centīsimies viņu risināt atbilstoši iespējami. Vaicājām arī ekonomikas ministrijai, vai šāds iesnieguma izskatīšanas temps ir saprātīgs un kā ilgā iesnieguma vērtēšana ietekmēs sākotnēji darba devēju un vēlāk arī valsts budžetu. Ekonomikas ministrija līdz šim vairākos jautājumos aktīvi iestājusies par uzņēmēju interesēm, tomēr šodien laikus sarunai tās darbinieki neatrada. Vitāns Stratolovs Perševits, Latvijas televīzija.